Pirms pusotras stundas doma laukumā daži desmit cilvēki atkal sadavās rokās un simboliskā zibakcijā izveidoja visus trīs Baltijas valstu kartes kontūrus. Akcijas rīkotāji bija 1991. Gada barikāžu biedrība un sabiedrības integrācijas fonds. Tās mērķis – stiprināt Baltijas ceļa nozīmes izpratni īpaši jauniešos un arī atgādināt, ka Baltijas ceļā piedalījās ne tikai latvieši, lietuvieši un igauņi, bet arī citu tautību cilvēki.